Labvakar, dāmas un kungi! Esiet sveicināti Volvo hallē Imantā, kur šovakar Ultimate Hockey Līgas regulārā turnīra ietvaros savā starpā tiekas hokeja klubs Prizma un hokeja klubs Zemgala LLU. Paskrējas pirmais periods, maz bijušas pauzes tajā. Spilvi dodas uz priekšu Bormanis metiens, vai ir uns galais tiek galā atkārtots metiens. Neliels ugunsgrēks arī pie hokeja klubs Zemgala LLU vārtiem. Nepateikšu precīzi, kurā gadā tas bijis, tie, kas varēja būt gadā, kad tika aizvīta arī bronzas sērija prot Liepāja, kad komandēs tiek vajadzēja pilnās divās mājiņās, varbūt divar pus mājiņās spēles aizvadīt, daudz bija savainojumi, bet tas gan tiešām dzīves sastāvs. Un šeit bīstam Ozols vārti, kurš to būtu domājis? Everts Ozols atklāja šīs spēles rezultāti ļoti labais vārtiem pacīnās Matīs Strauss. Un Everts Ozols caušai Marijus Vairunu galē. Vai grūti pārmest vārtsargam, ko šajā epizodē. Pilnīgi viens nepieskatīts bija atstāts Everts Ozols. Edgars Kulgan saglabāja Rīpa vēl zonā. Viņu Dubals. Labi tiek apturēts Dubals Kuldā. Un vārti ļoti ātri Dubals. Dubals kļūdījās aiz saviem vārtiem. Un dotās par šo kļūdu arī tiek sodīt Prizmas hokejs. Viss tā lēni nepiespiešas, kiet notiek. Hokeja klubam Zemgale LLU. Jāzvanītam laukumā Ozoliņu virknējums. Ozoliņš arī ar rīpu piespēlē Jobertam Jekīmam. Ļoti bīstam Jekīmaus. Jekīmaus un Artūrs Krīsts Krūklītis. Ir izdevies nostāties Prizmai. Sāk savu izspēlšot ļoti labi un vēl viens metiens. Edgars Kuldi vēl jau projām ar rīpu. Ļoti grūti viņam to ir atņemt. Kuldi individuāli Kuldā. Daudz strāvu pieredzi ripa zonā, Riekstiņš. Riekstiņš uz vārtu priekšu un Armands Bērziņš. Ļoti labi Krīsta Priekstiņa piespēlē Armandam Bērziņam un atkal vadībā izvirzās hokeja klubs Prizma. Kā jau minēju, nav liela pārsaka spēles otrajā periodā hokeja klubam Zemgale LLU. Prizma sūta laukumā svaigi četrinieki, Matīs Strauss ar Konstantinu Korkus tieši tā. Rudolfs Romans ar Lielspilu un šeit vārti. Reinārs Kārkls no zilās līnijas. Šķiet nevienu neskār rīpu šajā epizodē. Skatīsimies gan atkārtojumā. Gūstu vārti skaidrs, ka vairākumā Zemgale. Izlīdzina šīs spēles rezultāti. Daļa nomaiņa arī Zemgalē. Laukumā parādījies ir Roberts Jekīmals strādnieks. Un šeit neizdodas Frisbergam par rīpu trāpīt, bet... Kristaps Roķis gūst vārts, tomēr tika līdz metienam no vārtu priekšs. Neizdevās Frisbergam uzreiz izdarīt metienu, bet izdevās izdarīt piespēlu. Kristaps Roķis izvirds pirmo reizi šī vakara spēlē vadībā hokeja klubs Zemgale LLU. Korpus ar krastiņu. Un šeit moments un vārti. Edgars Kulda ļoti ātri realizē skaitlisko vairākumu Zemgale. Ļoti dārgi maksā šis noraidījums Prizmai. Un Edgars Kulda gūst savus otros vārdus šī vakara spēlē. Atsākušies Zemgales hokejisti vairāk savā zonā. Varētu ļauties nedaudz varbūt paspēlēt no aizsardzības. Paķert Prizmas pretuzbrukumiem. Šeit metiens garām vārtiem bīstami. Epizode turpinās. To mums ir pārāks. Iegūst rīpu Roberts Vītols. Izmaiņas arī šajā mājiņā. Andersons, Vītols, labi piespēle Roķis un vārti. Ļoti skaisti apspēlē Kristaps Roķis, Artūrs Krīsts Krūklītis. Un panāk rezultāti 5-2. Ļoti labi Roberta Vītola piespēle. Vītols ir nomainījis strādnieku šajā maiņā, vismaz uz šo konkrēto nomaiņu. Un šeit bīstams pretuzbrukums. Ozoliņš ar Kuldu, palīgā nāk arī Kārkls Kulda. Un lieliski vārtos darbojas Artūrs Krīsts Krūklītis, paspēja viņu pārvietoties. Veic arī viņa daļēji nomaiņa. Mainās arī Prizma. Un šeit Roķim iespēja. Un vārti ļoti lēni un negribīgi šķērso ripu vārtu līniju. Vēl viens skaidriskais vairākums izmantots hokeja klubam Zemgale LLU. Un rezultāts kļūst 6-2. Grekols. Labi spēlē Grekols. Piespēle. Vēl viena piespēle un šķiet, ka pa vārtu stabu trāpa Edgars Kulda. Varētu teikt, ka spēle principā jau ir noslēgusies komandas pēdējās sekundes.
ļoti mierīgi aizvada un skan arī beigu sirēnu un ar rezultātu 6-2 šovakar pārāk ir bijuši viesi no Jelgavas hokeja klubs Zemgale LLU.